Re, viss ēters ir te! Bet kokskaidu granulas pašlaik ir viens no kurināmajiem, kam strauji pieaug cena. Daļu pircēji pamanījuši, ka iespējams tiek veidots mākslīgs deficīts, lai cenu kāpinātu. Konkurences padome šo tirgus segmentu pat labam nevērtē un pagaidām nevar apstiprināt aizdomas par neatļautu vienošanos par cenām. Cerībā, ka tojoties apkurs sezonai kokskaidu granulu cena stabilizēsies, Valmierietis Klaus vasaras mēnešos kurināmo nesteidz iepirkt. Kaut gan pavasarī, veicot pēdējo pirkumu, ražotājs esot brīdinājis cenas kāpšot. Būtu palielinājums kaut kādu daļ karu Ukrainā vai daļ piegādātājiem vai kā. Vienīgais, ko viņš noteica, jā, kad Latvijas lielākais vairums, kas granulu ienāk, bijuši no Krievijas un Baltkrievijas. Tuvojoties apkuras sezonai, Valmierietis apsakojas, kas ar cenām notiek interneta vidē. Tāpat viņš sazinājies ar vairākiem ražotājiem un ievērojas, ka cena visiem ir viena, un viņam radās aizdoma, ka pastāv nelegāla vienošanās par cenām. Apzinot vismaz no 10 kontaktiem riņķī apkārt Valmieras rajonā, Cēs rajonā, Valkas rajonā un kur te ir lielākie ražotāji, zvanot visiem cena ir vienāda, pilnīgi vienāda, un granulu pieejamība, tā kā visi teica, ka granulu nav deficīts un tā tālāk, nē, tā nav. Granulas var nopirkt kaut vai 10 tonnas uzreiz tajā pašā dienā pēc stundas. Konkurences padomes pārstāve RTV norāda, ka tieši kokskaidu granulu tirgus pašlaik netiek pētīts un viņas prāt, cenas šajā nozarē nosaka brīvā tirgus likumi un nelikumīgas vienošanās nav pamanītas. Tas, ko mēs vismaz pirms šķietam šeit redzam, ka tās cenas tomēr ir atšķirīgas, ir, protams, tikai ievērojams cenu kāpums, nu, kas automātiski nenozīmē, ka tur varētu varbūt pastāvēt kādu iespējamu aizliegt vienošanās. Tiesa, konkurences padome tiešām nav vērtējusi kokskaidu granulu tirgu un apgalvo ir vai nav vienošanās, nevar. Tāpat laikā konkurences padome pašlaik veic šķeldas tirgus izpēti un eksperti pēta šķeldas cenas veidošanās mehānismu. Tikmēr Latvijas kokrūpnieku federācija RTV atzīst, ka granulu tirgu pašreizējā cena nav ilgtspējīga, kā arī to, ka deficīts nedraud. Elektrības gan gāze, ka granulu cenas ir nelikspējīgi augstas. Viņas nav jaunais normālais. Ja nenotiks kaut kādas liels force majeure, šīm cenām visām vajadzētu kristies. Klaus skaidro, šajā sezonā Latvijas tirgū iesaistās dalībnieki, kas iepriekš visu saražoto produkciju tikai eksportēja. Daudzviet Eiropā granulu cenas jau pārsniec 800 eiro par tonu, tāpēc arī katrs ražotājs nosaka savu cenu. Pašlaik pie ražotājiem Latvijā cena jau pārsniec 500 eiro par tonu un tā aizvien turpina kāpt. Ja agrāk malkas baiķi, kā piemēram, mēs pirkām starp 25 un maksimums 30 eiro kubikmetrā, tad šobrīd tas malkas baiķis jau maksā 90 eiro kubikmetrā. Un lai saražot vienu tonnu granulu, ir nepieciešama apmēram 2,5-2,6 kubikmetra izejvielas. Tikmēr Valmierietis Klāvs novērojas vēl kādu interesantu tendenci. Īpaši strauši cenu lēciens tirgo noticis mirklī, kad valsts paziņoja par atbalstu mājsaimniecībām gaidāmajā apkuras sezonā. Lauri Jansone, Mārtiņš Jākabsons, Vidzemes televīzija.